ir notikusi ilgi gaidītā pirmizrāde filmai ar īstu zvaigžņu lietu un militāru tēmu. Džim Lai Rūdi, Ralalā. Veco ļaužu pansionāti iemītnieki jau gadiem ilgi jūtas nevienam nevajadzīgi un traucējoši. Bet tad viņiem rodas traka ideja – atteikties no pensijām un doties brīvprātīgi armijā. Tā glābjot valsti finanšu krīzes laikā un aizraujoši pavadot dzīves pēdējos gadus. Vecīši ir gana gudri šo notikumu organizējot, un tagad īstie piedzīvojumi sākas. Tā jauno spēļu filmu apraksta to producējusī studiju forma. Filmas žanrs ir traģikomēdija. Arī mums bija iespēja viesoties uzņemšanas laukumā, un tagad daži iespaidi no traģikomisko notikumu vietas. Kad valsts iet plāni, katram kroklim jābūt savā vietā. Viņiem ir savs karoks un emblēma uz uzšuvēm. Ozola lapām salapojas spieķis. Kā Arnolds Būrovs kādreiz teica, konjaku pagaršojas, vesums tas ir pretīgi. Viņam ir lielā mērā taisnība. Mēs gribam pastāstīt mazliet fantastisku stāstu par to, ka varētu arī nebūt pretīgi. Daudz no aktieriem jau tiešām ir senioru vecumā. Viņi atzīst, ka filmējas interesanta darba, nevis naudas dēļ. Patīk, ziņo, esmu oficiāls idiots. Pansionātā dzīvojoši vecīši nomākti no tā, ka viņi traucē, ka viņa pensijas grauj Latvijas ekonomiku un tā tālāk, un tā, ka viņi ir pat daudz, ja viņi nomirt visu vienā dienā, valdība tikai priecīgi, jo budžets salabotos. Viņi nāk pie vaiprātīgas idejas doties brīvprātīgi armijā, atsakoties no pensijām un uzsākot pavisam neparastu piedzīvojumiem bagātu dzīvi. Viņiem izdodas to realizēt. Kāda jums pašam ir saikne ar armiju? Kāpēc tieši armija ir tā vieta? Kāda ir tā jūsu pieredze? Tā bija viena vaiprātīga ideja, no kuras es nevarēju aizbēgt. Ilgi man bija galvā ar armiju. Man ļoti švaka pieredze, bet ar vecumu ir tā, ka viņš arī man ir pienācis. Es sāku saprast, ko nozīmē zobu nav, acis nerāda, muguras sāp, sirds nevelk. Es sāku saprast šos cilvēkus. Šīs patiešām teātru un kino zvaigznes nebija jālūdzas vai īpaši jāgana. Viņa pienākumu un darba apziņa ir ieguvuši jau sen. Precīzās žanra nosakums – traģikomēdija. Patiešām traģikomēdija. Grūts žanrs, domāju, ka mēs nobalansēsim viņam cauri. Mēs netaisam nekādas jokas, viņi notiek gribot, negribot. Ir smieklīgas vietas, jo vecīši dara neprastas lietas un tur gadās visādi. Ir ļoti nopietnas vietas un filma būs ļoti daudz slaņaina, es ceru. Uz zemtekstiem bagāti. Bet jūs taču saprotat, ka reāli Latvijas armijā veci cilvēki nevar būt. Tātad tur ir kaut kā... Te man jārunā par latviešu kino slimībām. Mēs tādi dokumentālisti. Dzīve ir tā. Zibi ir tāda aste, viņi kā kā tādas kakiņas. Ir tāds variants mākslā, ko ir lietojis Bulgakovs, ko ir lietojis Vesels Trīpel, gudru rakstnieku, ka ievedot mūsu reālajā sabiedrībā neparastu elementu vai notikumu, mēs iegūstam spēcīgākas reakcijas un spilgtāku raksturojumu tieši visai sabiedrībai un dzīvei kā tādai. Jā, tas ir mazliet tā kā fantasy žanrs, jo dzīvē vecīšiem labākā gadījumā ļautu būt rezervē, ja viņi tā gribētu. Viņiem neļauj šeit ne šaut, ne dienēt, ne skriet pa mežu. Mēs pieļaujam, ka tā varētu būt un tā no tā, kas būtu, ja izriet viss pārējais tā. Redz kā! Paldies, viļa zēni! Vismaz es redzēju, kas ir bazums, un paturēju viļa rokā. Vismaz jūtā, kā tas ir, ne? Filma ir gatava, pirmizrāde ir bijusi, un tagad mēs visi varam iet to noskatīties.